Oskars Stroks, komponists, kuras atcerētās tango melodijas un dziesmas pagājušā gadsimta 20. un 40. gados apbūra parīziešus un vīniešus, rīdziniekus un madridiešus. Visa pasaule dzīvoja Oskara Stroka mūzikas valdzinājumā. Ak šīs melnās acis, mēnesis rapsodija, saki kāpēc. Savas dzīves laikā Oskars Stroks sarakstīja vairāk nekā 300 darbus dažādos žanros, bet slavu un popularitāti viņam atnesa dziesmas, kas sarakstītas tango ritmos. Tie ir superšlāgeri vai tā saucamies zelta tango. Par godu Oskara Stroka 120 gadu jubilējai Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzeja darbinieki šogad pirmo reizi bija sagatavojuši viņam veltītu lektoriju – tikšanās ar tango karali. Pozitīvi, ka tajā piedalījās daudz jauniešu, taču, kā izrādās par izcilo komponistu, viņi zina visai maz. Taki meroprietie nužni, потому что они как ценят историю. Šādi pasākumi ir nepieciešami, jo tie novērtē mūsu vēsturi, palīdz mums labāk viņu iepazīt. Ko tu jau zini par viņu? To, ka viņš ir tango karalis un dzimis Daugavpilī. И то, что он родился в Даугавпилсе. Что ты уже о нём знаешь? Ko tu jau zini par viņu? Ja godīgi, tad neko, bet man būs interesanti uzzināt kaut ko. Man liekas, ka tas paplašina zināšanas, būs labāka izglītība, visu zināsim. Pēc otrā pasaules kara Stroka mūzika uz vairākiem gadu desmitiem tika aizliegta kā neatbilstoša padomju dzīvei. Viņu izslēdza no komponistu savienības. Tikai 70. Gadu beigās tā pamazām sāk atgriezties un priecēt savus klausītājus. Daugavpilieši lepojas ar savu slaveno novadnieku un bija tie, kur ierosināja, lai Oskaru Stroku, kaut arī pēc nāves, atkal uzņemtu komponistu rindās. Daudzi mūziķi bieži vien izpilda viņa dziesmas. Sami ļubim, ja domāju, šo Наверное, всё-таки чёрные глаза, потому что Pati mīļākā dziesma laikam ir melnās acis, jo visiem tā patīk, un es arī no tās saņemu gandarījumu. Получаю такое удовольствие. Lektorija ietveros klātesošai varēja klausīties savu novadnieka dzīves stāstu, izbaudīt viņa radītās melodijas un aplūkot fotogrāfijas. Šādi pasākumi ļauj mums iepazīt novada vēsturi un cilvēkus, kas nesuši tā vārdu pasaulē.